Bet Latgalē nedēļa notika podnieku dienu pasākumi. To kulminācija ir cepļu kurināšana visas nakts garumā, lai pēc tam nākamajā rītā no tā izceltu gatavus māla darbus. Šajā reizē par savu un citu meistaru skaistāko keramikas darbu gala rezultātu rūpējās trīs podnieku ģimenes Krāslavā un Rēzeknes novadā. Turpina Ausma Sprukta-Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Pauliņu ģimene visu nakti kurināja savu pandēmijas laikā izbūvēto, kā paši uzsver cepli eksperimentiem. Tas ir 5 reizes mazāks nekā viņu darbnīcas galvenais ceplis, taču ļoti piemērots paraugdemonstrējumiem turistiem, jaunu tehniku izmēģināšanai un darbu izveidēja ģimenes vai draugu lokā. Ora imšanā viena daļa tā kā zīdojumu cepļam izdara, nu izjem vīnu trauku. Nu, tā simboliski apcepļa stivari plekš sadauza. Vīnu raiz bija sagojuši servīza zaļa, tāda eista Latgales forša. Latgalē gan viena no raksturīgākajām un interesantu iecienītākajām ir melnā svēpētā keramika. Tieši šajā vēl pirms 13. Gadsimta atklātajā tehnikā Pauliņu ģimene meistaro darbus kā pašu priekam, tā piemēram šoreiz arī kādam turismu uzņēmumam Rīgā. Glazāt uz īnā gribējā, ja noteikti vajagam melnā. Gribam tos melnos mālus. Nu, tā kaut jau ir tie melnie māli. Kaut gan mūls mālnīs nav. Jis ir parastīs. Pilnīgi vienkārši mūls jūs gadījumā teišanu no Daugavas iemes. O, ko disaķis izbaģētis skaistis? Podnieku dienās pie Pauliņiem Krāslavā šogad viesināca mazās grupiņās. Savukārt Rēzeknes novada Ozolainas pagastā darbnīcā Cukrasāta. Interesantu pulks bija kuplāks. Šeit kurināts pats galvenais Latgales podnieku dienu 2023 ceplis. Trauki ir ļoti dažādi, tāpat kā meistri dažādi traukus dažādus taisa, dažādus formas, veidus, stilus, pīlītomus, glazūras un tā toļok. Tā kā daudzveidība ļoti liela, saimniecības trauki, dekoratīvi trauki, virtuves trauki. Tieši cepļu kurināšana un izņemšana ir Latgales podnieku dienu galvenā tradīcija. Pasākums reģionā ik pavasari notiek jau vairāk nekā 40 gadus, un tā ideja citējot organizatorus ir redzēt, sajust un svinēt Latgales mālu, kas ir arī Latvijas kultūras kanona sastāvdaļa. Podnieku dienas gandrīz vai es nezinu, kā kopusvārki, kad cilvēki sabrauc. Nu, tas ir noteikti regulāri raizi, godā stabili. Jāsmuižā, kad ir cepļa kurinošanas, tur arī sasolosās aktīvokī amatam roļī mosas. Viņas uz otru pasējā ar citiem sevi parodī. Tradīcija, ko poši meistari ir dibunoši, un pošiem meistriem tas ir jāuztur. Tāpat kā ar valūdu. Valūdu ir radījuši poši cilvēki, ja kamēr ir valūdu lītoja, tikmēr valūdu dzēva. Kamēr poši meistari uztušu tradīciju, pastosta par sevi, atgodnoja par sevi, tikmēr tie tradīcija bijusi. Un tādā veidā nu, mēs arī popularizējam savu amatu. Lai arī lielākie Latgales podnieku dienu pasākumi nu ir noslēgušies, dažādas aktivitātes un darbnīcas turpināsies vēl līdz pat rudenim. Ausma Sprukta-Kozula, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.